Protams, priekšplānā titula cīņa Rīgā FC līdera vienība nedrīkst zaudēt punktus ļoti sarežģītā izbraukumā Daugavpilī. Daugavpiliešie atstāja brīvu. Proti bez cieša sedzēja flangā. Nu, redzam, ka mums nevienmēr var izpildīt precīzu piespēli. Negluži nav tas, ar ko viņš var izsauties. Bet tagad kāds centrējums Rīgšas virzienā. Pacīnās ar Aureliju. Vēl viens meitējums ar galu Kontrērasām. Un tad pie Kurākinā. Uzskatīsim to par pirmo patiešām bīstamo momentu. Ilgi gatavo Serbs uz tuvo stabu piespēles seko. Tur daudz spēlētājs sities arī seko. Un pie mums Kurākins. Atrod komandas biedru. Šeit grūti izpildīt sitienu, bet tomēr ir tas garām un pāri. Par sitieniem, par momentu realizāciju runāja Tomislav Stipiči ilaši logā. Tagad var realizēt momentu Kontrērasu sodlāko šāvs leģis un viņā par arī šputmīnu Kudēļkins. Sistumu no sodlākuma saviem komandas pitriem. Šoreiz gan neprecīzi uzreiz dodas uz vārtiem Aurelius sitiens pāri. Esam manā Cucors, saņem bumbu. Cucors gar vārtiem piespils tālo sitiens un Matrevis glāb! Ričards Žaldovskis ar 11. numuru un viņam blakus Lorenz Ilģents tagad. Atkal Daškēvičs mēģina sāsināt, piespils tālo sitiens ar galu. Pāri neprom no vārtiem bumba lido, bet turpat netelpa paliek īstībā. Esam manā Cucors, pat arī Harušķaks. Laiku bez spēļa prakses viņš, bet tagad Cuturs gan! Cuturs sit un bloķēt sitiens! Pirmais stūrstiens šajā mačā BFC Daugavpils komandai. Elbašēvs Toms arī viņš zina, kā gūt vārtus galvotnēs izšķirošos vārtus. Darīs no konferences līgā Daškēvičs. Arī viņš ir galvotnēs gūst vārtus. Tagad vēl nav galvotnē. Šeit neļaus tik vienkārši iecentrēt bumbu sodlaukumā. Nedroši nospēlē Urbāns. Tagad draudīgs standārts. Brēns Peņa ieskrienas, piespēlēja vārtu priekšā, sitiets ar galvu, bet ne tas spēcīgākais un atkal jāsaka pretestībā. Nepaspēja strauji nospēlēt. Bet tagad Peņā! Ne katru reizi šādas situācijas gadās redzēt. Gondā piespēja uz to stābu. Peņā! Bloķēts sitiens! Daškēvičs nesnāk viņam doties tvlādu uz labo flangu partneriem. Kārtējais centrējums, vārta priekšā izgājienā nospēlē Kurākins precīzi. Bet Kendalls nevar turpināt maču, vismaz šarūtas izskatās. Daškēvičs pret Zūri. Zūri jau zeltā kārtī. Daškēvičs alsa piespēlē un atkal Kurākins izgājienā ir sekmīgs. Jo, tukumā jau ar Dabiko zēlienu lauktehnikas stadionā pasmagi. Pārkāpums cīņa par bumbu galvā izskatās, ka nospēlē pretniekam Iveriko. Šeit Andris Tēmanis parāda sarkano kartīti Daugavpils komandas ārstam. Jurkovskis, viņa piespēlē bīstamā, bet tur pārkāpums sodlaukumā. Uzreiz skrien aizstāvēt savu spēlētāju Davidu Sulcuru Daugavpiliešu. Dzeltā kartīta Ngondā. Dzeltā kartīta Harušķakam. Grūstās Ngondā ierauga dzeltu no krāsu, bet ja viņš nenomierināsies, varbūt ieraudzīs arī sarkanā. Daugavpils vienkārši sit uz priekšu līdz Rihardam Matrevicam bumba reforeiz dieku. Matrevic riskē! Matrevic dabū pa seju un tas ir pārkāpums. Lorenz Užens iebrauc ar roku sejā Rihardam Matrevicam. Ātri vien zaudē bumbu Daugavpils spēlētāji Mankendā piespēlē pa labi. Ļoti bīstama var izvienoties tagad Jurkovskis un Kurākins. Pārāk caur Mankendā tagad cenšas spēlēt tajā flangā. Tagad ir Daškēvičs, bet tas episodiski. Daškēvičs tagad. Daškēvičs sitiens un Kurākins atvairā. Tagad šo punktu sargā. Vēl viena piespēlē. Bumba ir vārtos! Rīgas ir svarīgā kompensācijas laikā. Bumba uzsākus vārtos! Daudz viņš cīnījies šoriens mačā skrien pie Daugavpils līdzjūtēm. Interesanti, ka svinēt golu Rīgā un Baba Musā. Labs dribals atstāds uz sitienu tagad. Un sities arī seko vēl vienu vārti! Baba Musā! Ko viņš izdara? Kompensācijas laikā viņš izcīna ļoti svarīgus trīs punktus Rīgā komandai. Musā!
Pabalusā neāsim redzamais varonis, kuru iespējams tagad būs jāliek uzbrukumu smailē, tāpēc labs tipičam pēc šādas performances. Un 3 punkti, kad arī oficiāli tiek ierakstīti turnīra tabulā, nu liekas minūtes nedaudz. Sandrs Tremenis spēlēt Pabalusā sestdienas agrās spēles varonis.